kādi gudri vārdi, patiesībā ļoti spēcīgi vārdi, bet arī ļoti patiesi. Baumas izplata skaudīgi cilvēki. Muļķu izplatītas un tikai idioti tam tic. Es varu nedaudz paskaidrot šos vārdus, bet tiešām tie ir ļoti, ļoti patiesi. Kādi cilvēki rada baumas, kuriem patīk runāt, tenkot par citiem cilvēkiem? Visbiežāk tie ir cilvēki, kuri nav laimīgi, apmierināti ar sevi un savu dzīvi. Bieži vien tie ir vientuļie cilvēki, kas dzīvo vieni, kam sava dzīve nav, ja, tā nav piepildīta, viņi nav laimīgi savā dzīvē. Tad ir tādi cilvēki, ja, kuriem ir ģimenes, bet viņi ģimenēs nejūtās laimīgi, nav laimīgi un apmierināti ar sevi un savu dzīvi. Un parasti tādi cilvēki mēdz interesēties, ja, viņiem ir interesanti, kas notiek citu cilvēku dzīvē, un viņiem patīk par to runāt. Jo cilvēki, kuri ir apmierināti ar sevi, pilnībā apmierināti ar savu dzīvi, viņiem ir savu dzīvi, ir ģimene, ja. Viņi nekad neinteresēsies par citiem cilvēkiem. Viņiem tas nebūs svarīgi, ja, kas citiem cilvēkiem notiek viņa dzīvē. Viņiem nebūs svarīgi par to runāt, tam pievērst uzmanību. Pavērojiet cilvēkus sev apkārt. Kādi jums ir cilvēki, ja, un kuriem no tiem patīk runāt par citiem cilvēkiem. Un pavērojiet, kāda ir viņa dzīve. Viņi ir laimīgi apmierināti paši ar sevi un savu dzīvi, savu ģimenes dzīvi, ja tāda ir. Muļķi izplata. Te ir arī no psiholoģijas var to izskaidrot, kas šādas baumas padod tālāk. Tie ir cilvēki, kuriem nav pašiem savs viedoklis. Kad, teiksim, kāds kaut ko pasaka, ja, tad tas ir arī viņu viedoklis. Ja, citu viedoklis ir viņu viedoklis. Viņiem pašiem savs viedoklis, savas domas nav. Un nekad nav bijušas. Ja, viņi vienmēr pieņem citu cilvēku domas un citu cilvēku viedokļus. Kāpēc tas tā ir? Šis viss mums rodas bērnībā. Kad mēs tiekam audzināti, tos sauc par vecāku intrektiem un apkārtējo cilvēku intrekti. Ja? Cilvēki, kas mūs audzina, tie ir vecāki un, teiksim, viņi uzspiež kaut kādus savus viedokļus, savas domas, kaut kādas savas pārliecības, savu patiesību, ja, un mēs to pieņemam un uztveram par savējo, kaut gan patiesībā tā nav mūsu patiesība. Varbūt mēs domājam un uztveram pavisam citādāk, ja mums būtu savas domas un savu viedokli. Bet mēs tā esam audzināti, mēs pieņemam citu cilvēku domas, viedokļus, apgalvojumus, ja, un mēs tos uzskatām par savējiem. Un patiesībā bērnībā mēs tiekam formēti kā personības, tad arī tādi izaugumi, kādi mēs tiekam formēti. Ja, kad bērnībā neņem mūsu viedokli, mūsu domas vērā, ja, bet vecāki un apkārtējie cilvēki uzspiež savējās, ne, tā ir patiesība, ja. Un tādā veidā rodās šī psiholoģiskā īpatnība, ja, ka cilvēkam nav savs viedoklis. Viņš vienmēr uztvers citu viedokli par savējo. Viens teiks tā, viņš piekritīs. Otrs teiks kaut kā citādāk, arī piekritīs.
Tas ir arī tāds bara instinkts, bara efekts, ja? Kā viens blēj, tā citi blēj līdzi. To var arī skaidrot tā. Nu, un cilvēki, kas tam tic, tas ir arī tas pats, jo viņiem nav savi viedokļi, viņiem bērnībā uzspieda citas domas, ja, citus viedokļus. Tātad cita cilvēka patiesība ir patiesība, ja, bet nav viena patiesība. Patiesībā ir, cik ir cilvēki, ir patiesības. Un lietas kā tādas, nav patiesa un nepatiesa, pareiza un nepareiza. Tas ir kā lietas kā tādas, viņas patiesībā ir neitrāls. Un mēs tām piešķirām savas domas, savu viedokli, savu vērtējumu. Tā kā cilvēki, kas tic baumām, viena tante teica, noticēja, cita tante teica kaut ko citu, noticēja. Ko var teikt par tādu cilvēku? Ja dzirdi kaut kādas, teiksim, baumas, gudrs cilvēks, pieaudzis cilvēks pārliecināsies, viņš nestāstīs tālāk, viņš tam neticēs, bet viņš pārliecināsies, tā patiešām ir vai nav. Noskaidros. Un tikai tad runās, stāstīs kādam citam, bet patiesībā kāpēc būtu jāstāst tālāk kādiem citiem cilvēkiem? Vai ne? Tāds ir izskaidrojums šiem diezgan spēcīgiem, bet patiesiem vārdiem.